Tā, vienu dienu pirms slana pulkstens ir puspieci, un tagad ir pirmais komandas prats, un mums ir Rihiņa vietā stendins uz pracu, dubst, kāpēc nefokusējas? Nav lēmums fokusēties, laikam. Nu labi, pro prats, tagad tiksimies citreiz. Otrā reize, kad mēs pracojam, šoreiz visi kopā, mūsu pamatīgi vreko ārā. Jā. Tā, plūstens ir puspieci no rīta. Tikko es izkāpu ārā no gultas. Re, kur manā summā viss ir sakārtots. Tūlīt iesšu uz mašīnu un brauksim pakaļ Rihiņam. Eju no mājas uz mašīnu. Jām sveiki, te ir es un te ir Richard Jons. Pasaki čau kamerai. Es kameru? Jā. Šeit jūs varat redzēt, kā braucu es ar Richardu. Un šeit jūs varat redzēt, kādu ceļu ņēma Taco, Heatwaves un Irix. Miekšā tajā rimītī, kas ir tajā mana Leku Richards. Es pasaku čau kamerai atkal. Jā. Un mēs satikām Leijas TV, mēs viņam paspiedām roku, mēs esam ļoti krūti. Tagad joprojām gaidām, ka Tako ar saviem pacieniem atgriezīsies, jo viņš vēl nav izbraucis ārā no Rīgas. Pasmaid kamerai! Team Mythical! Diviem datoriem, lai mēs varam CS uzspēlēt. Forši. Jāsāk vlogot! Čau! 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 Mythical, viņi ir kaut kādu uzvarētāji, viņi tur cīnās. Man filmē, kā Tako izskatās īstie dzīvē. Pasmaid! Match vlog! Labvēļ komanda gatavojas lanām, reko es pie datora sticis, te man blakām sēž Tako, Heats, Airix un pašā galā tur tālumā ir Rihiš. Davai, tur tiksies vēlā. Tā, es esmu dabūjis, ka man kontri iet, un reku manais muguras ir mans kauķis Peroksi. Žau! Oooo! Heatwave 16 kills. And Irix with Reichers is close by. Jam sees players rushing in, gets one. Will he get another one? He runs out of bullets. And Lava Liga Stips get the bomb plant, so it will be a retake. 3-on-4 retake here. Oh, Yalid, nice! 3k at the end of the round. 4k actually. What? Sick pistol round. From Lava Liga Stips here, 10-6. Around NG, you are just trying to grab control of this A spot. Very nice smoke, smoking off the CT and jungle and drone respectively. In very interesting position. So how many? Oh, he pushed closer. He sees one player running by. He gets him. Taco. What? Wow! Lava Liga Stips managed to get a retake here. Very surprising. I don't know if they intended to give away the whole spot here to terrorists and then just make a B rush here. Will he succeed?
he takes one out, he trades himself, but Jem picked up and off, misses his shot. 2-on-3 situation, right? Hish takes down the player, the bomb is ticking, but... Ko tu saki par šo lanu? Tev patīk, ja? Kas tev patīk? O? Amazing. Nosauc savus sponsors. Mamma, tētis, vecais tēvs. O, murna. O, tev patīk būt intervētam. Nu, tā, vai kas viņa jāsaka? Pasaka, ka tev ļoti labi patīk. Tā, jā, tikko zaudējām pirmo spēli pret Inzeiniem. Tātad, jeb tagadēju NGU spēle tuva. Pāris debīli raundi. Būtu spēle, vai būtu mūsu rokas. Tātad plakši daži uzvarētu. Jā, pāris plakši, tā ko... Normāli nomārdījās tīsaidā, vajadzēja uzreiz atrīties sākot uz tīsaidu. Tagad var mēģināsim izfapot mitikals. Un tad jau rītdien fināls. Easy! Airis! Bet jums arī bija tačo. Rekur, Ravs! Mamma video pīpa. Galvenais. Nē, kamerās viņa. Plus minūtes galvenais. Nu, mēs uzvarēsim tos tur. Viņi spēcīgi. Jā? Mēs viņiem papasam iesaistēt. Nu, tas bija tāds nenopietnis it kā. Online jūs tipā online? Nu, mēs tagad paņemam tur visu savām jūs šodien. Gaidējāt? Mēs tikko negaidījām, mēs vienkārši spēlējām. Nu, prav. Kā to pati, ka man daudzē heča, ka tiksko raundā pazūt un failēt of the year? Tagad mūsu otrā spēle, bet Zemitiko komandu. Un, re, kur esam mēs? Tā, savai. Wait, didn't expect a player to come out there. Yalid 1 versus 4. Takes one out. How many will he be able to take with him? That is the question. Wow, that one tap though. He sees a player but doesn't react to shoot at him. But that was a nice one tap by Yalid there. Прекрасное просто начало раунда от дружелюбных пацанов. Аврикс, по идее, ну, он в двух матчах был хорош на пистолетах. Я смотрел в вармап, пока была подготовка. Traded over. Quit, of course, will play huge role in defending this bomb site. And he instantly gets shot to damage, which is really unfortunate. Oh, Heisky helps him defend the site. Heisky standing near him. He didn't choose another spot to come from. Okay, so the bomb still isn't planted. The bomb hasn't been planted still. Now it has, so. 1-2 situation. Heisky, if he'll able to shoot Heatwave down, just standing on the B side, maybe he'll have a chance against the second player, which he is well aware of, but and he has a defuse kit, but that won't help him much as he dies. Liels bloks, tagad visas spēles ir beigušās, labvēlīgie ir pakāsuši visam, un mēs esam gatavi. Pakāsuši visam. Kas nākamēr? Jau stulmē. Jā, jautā. Par jaunu, es vienkārši jautāšu, tu vēl viņu. Labi. Pagaidu, par jaunu. Nu, es nogriezīšu. Ah, es pagaidu, sagatavos. Es esmu editors. Nu. Kādi
Bļēt, nu tas ir stīgs, tad labi. Lai par jaunu, jā. Nu kādi Airiks tevi secinājumi pēc lana? Secinājumi. Tā kā gatavojāmies, tā arī mēs nospēlējām. Nospēlējām. Šo jau dzirdēt. Wow! Čau visiem, sveiki. Ņemot vērā, ka mēs tikai vienu reizi pat tām visām trīs nedēļām bijām iegājuši kopā serverī un uzspēlējām, un mēs paņemam 10 raundus pret NGU, es esmu apmierināts pats ar sevi. Zin kā? Es esmu real shit tagad. Labi jūs. Daži cilvēki, kuriem es vēlos pateikt paldies, visiem tiem, kuri spēlēja online kvalifikācijā, kad mums viņus vajadzēja, piemēram, Prelidens, Bilsons, Jančuks, paldies jums. Un vēl es pats personīgi vēlos pateikt paldies no spēlētājiem no Dzimetrikala Peruksī, kurš aizdeva man savas austiņas lanā, jo manā nav mikrofons, tāpēc viņš bija krūts ķalis, tā es varu izslēgt tagad.